Šodien raidījumā Vakara vēsti skatieties. Limbažu novadā izmaksā stipendijas sekmīgākajiem vidusskolēniem. Valmierā aizvadīts 16. simtjūda gada tirgus. Burtnieku novadā sveic skolotājus. Ar oktobra mēnesi Limbažu novada pašvaldība tās 10. līdz 12. klašu skolēniem sniedz iespēju saņemt ikmēneša teicamnieku stipendijas. To mērķis ir uzlabot vidusskolas audzēkņu mācību rezultātus. Stipendijas saņem jaunizveidotās Limbažu novada ģimnāzijas un Limbažu 3. vidusskolas vecāko klašu audzēkņi. Mēs realizējam tādu jaunu ideju. Stipendiju piešķiršanu skolēniem, kurām ir mācības vidēji virs 7 ballēm. Arī mācību priekšmetos nevienā nedrīkst būt šajā liecībā zemāk par 6. Ir 3 veidi stipendijas. Tad, skolēna vidēji atzīme iepriekšējā semestrī ir bijusi virs 7 ballēm, tad viņš saņem 10 latus. Ja virs 7,5 ballēm, tad 15 latus. Un ja ir virs 8 ballēm, tad saņem 20 latus. Pašreiz stipendijāti tika izvēlēti pēc iepriekšējā mācību gada vērtējumiem, taču sākot ar nākamo mācību semestri, vērā tiks ņemti šā gada rezultāti. Ikmēneša stipendijas skolēniem ir motivācija mācīties labāk, kā arī ievērot skolās ieviestos iekšējās kārtības un uzvedības noteikumus. Kaut arī bez stipendijas, bet mācos tāpat labi, jo es to daru vairāk sevs dēļ un tā. Bet, protams, stipendija ir ļoti labs stimuls mācīties vēl labāk un noturēt to līmeni. Patiesībā jau pagājušo gadu padzirdotās baumas, ka būs stipendijas jau 2. semestrī un nenormāli visa klase sāk nenormāli mācīties klāt. Tā nenoliedzama motivācija. No vienas puses skatoties augstskolās, taču stipendijas ir kā studentiem papildus, lai viņi var nopirkt papildus līdzekļus, kā atbalsts mācībām, bet mums tas ir tiešām vairāk kā stimuls mācīties un tādā ziņā es to noteikti atbalstītu. Patiesībā ir izrādījies, ka jauniešiem, un mēs arī tā domājam, ka jauniešiem tas būs pietiekami svarīgi, un tas, kā šobrīd jaunieši strādā, skolotāji ļoti labi to var salīdzināt. Un es domāju, ka tas ir arī Limbažu 3. vidusskolā tieši tāda pat situācija, ka jaunieši cenšas izdarīt visu pēc iespējas labāk, un ja arī kaut kas nepadodās, uzreiz iet un strādā un dara daudz ko papildus, lai saņemtu labus vērtējumus, augstus vērtējumus, un lai saņemtu un startētu uz kādu no stipendijām. Teicamnieku stipendijas oktobra mēnesī saņēma 79 Limbažu 3. vidusskolas un Limbažu novada ģimnāzijas skolēni. Limbažu novada doma stipendijas plāno ieviest kā ilgtermiņu projektu, un tā mērķi uzlabot skolēnu mācību rezultātus plānots analizēt pēc semestra beigām. Radio Skonto zvana atkal. Šogad balvā jaunais, pārsteidzošais Hyundai i40 no Scandi Motors. Atceries atslēgas vārdus. Mans mīļākais radio ir Radio Skonto. Radio Skonto. Šonedēļ Valmierā turpināsies pagaidu tilta būvniecība pār Gauju. Upes kreisajā krastā jau izbūvēts pirmais pagaidu balsts, tāpat nocirsti koki, lai šos darbus varētu veikt arī Gaujas labajā krastā. Šonedēļ būvnieki iecerējuši uzsākt arī pāļu dzīšanu pagaidu tilta vajadzībām. Lai gan pēdējās dienās ļoti strauji ir samazinājusies gaisa temperatūra, Valmieras pilsētā apkura pagaidām ir pieslēgta tikai vienai daudzdzīvokļu mājai. Jāatgādina, lai uzsāktu apkuras sezonu, daudzdzīvokļu māju iemītniekiem ir jāraksta iesniegums savam apsaimniekotājam ar lūgumu pieslēgt apkuri. Līdz 18. novembrim Valmierā turpinās rudens lapu vākšanas akcija. Tās laikā valmierieši koku lapas un citus zaļos atkritumus var nogādāt Eko laukumā Dzelzceļa ielā 5, kur tos pieņems bez maksas. Savukārt tie iedzīvotāji, pie kuru mājām atrodas lielie vērtīgie ozoli, var saņemt maisu zaļo atkritumu savākšanai, kas vēlāk tiks iztukšoti bez maksas. Šo sestdienu ik viens Valmieras iedzīvotājs ir aicināts piedalīties 2. iedzīvotāju fórumā, kas notiks Valmieras pamatskolā. Šī pasākuma mērķis ir aicināt valmieriešus izteikt savas idejas, kā uzlabot dzīvi pilsētā. Dienas gaitā dalībnieki varēs iesaistīties 8 darba grupās, lai izteiktu savus ierosinājumus. Iedzīvotāju fórums ir viens no tiem mehānismiem, kā iedzīvotāji gan var paust savu viedokli fóruma darba grupās, bet pats galvenais paust savu viedokli un paust savu gatavību
patiešām reāli kaut ko pašiem iesaistīties arī darbībā. Un tas ir galvenais iedzīvotāju fóruma mērķis - pulcēt ne tikai idejas, ne tikai pārmetumus un ierosinājumus, bet pulcēt tieši tādas darba rokas, enerģiju un lai pilsētā kaut ko vien mums ir nepieciešams, uzlabotu. Šajā nedēļas nogalē vairākas aktivitātes gaidāmas arī Valmieras kultūras centrā. Sestdien no 10 līdz 16 jaunās māmiņas organizē bērnu mantu maiņas tirdziņu. Savukārt 18 sāksies vidējās paaudzes deju kolektīva Pastāvnieki 30 gadu jubilejas koncerts. Kā jauka tradīcija, Krūdeni Burtnieku novadā iezīmējies kopīgs pasākums pedagogiem, kuru laikā pašvaldība sumina tos skolotājus, kas ar savu radošo darbību veicinājuši izglītības nozares attīstību. Arī šogad netrūka pedagogu, kuri piektdienas pēcpusdienā saņēma Izglītības un zinātnes ministrijas atzinības un pateicības rakstus, kā arī skolotāji, kuriem lielu paldies teica pašvaldība. Ierosinājusi ir katra izglītības iestāde, izvērtējot savus pedagogu darbus, un praktiski šo izvērtējumu veids skolas direktori, bet mums apsveicamā lokā ir arī 2 direktori, kur ir kolektīvs uzskatījis par vajadzību, kad direktors ir tik ar augstām organizatoru spējām, ar prasmi vadīt kolektīvu, būt sabiedrisks un saimniecisks un novērtēts ir augsts ar to darbu ieguldījumu. Skolotāju diena visās Burtnieku novada izglītības iestādēs šodien jau aizvadīta. Audzēkņi saviem mācību spēkiem bija sagatavojuši svētku koncertus un dažādus pārsteigumus. Savukārt pašvaldība pedagogiem piedāvāja doties kopīgā ekskursijā uz kaimiņu novadiem. Kā jebkuram cilvēkam tie labie vārdi un pateicība jau ir vajadzīga. Un arī skolotājiem, jo nebūtu tā ikdiena nav mums tik viegla. Un nepārtraukt gadās, ka ir ar kaut ko jāsaskarās un jārisina. Un šādās reizēs, protams, tas gandarījums ir vajadzīgs un pateicība. Skolotāji, kas saņēma atzinības rakstus, atzina, ka viņiem tas ir ļoti liels gandarījums, jo ikdienā nākas strādāt ar dažādiem bērniem un nevienmēr šis darbs ir vienkāršs. Tas man ir zināmā mērā pārsteigums un tomēr arī tāds liels prieks par to, ka 15 gadi, ko es strādāju Rencēnu pamatskolā, kura ir mana dzimtā skola, un tomēr arī šāds novērtējums. Jāteic, ka 9 šodien pasniegti Izglītības un zinātnes ministrijas atzinības un pateicības raksti ir kā apliecinājums tam, ka arī lauku skolā strādā zinoši un radoši pedagogi, kur saviem audzēkņiem sniedz kvalitatīvu un konkurētspējīgu izglītību. 7. oktobra naktī Valmieras iecirkņa teritorijā tika rīkots plašs reids, kurā piedalījās vairāki 10 policijas darbinieku. Tā laikā tika kontrolēts, vai automašīnu vadītāji pie autostūras nav sēdušies alkohola reibumā un vai transporta līdzekļos nelikumīgi netiek pārvadātas dažādas mantas. Reids notika visā Valmieras iecirkņa apkalpojumā teritorijā, gan Valmieras pilsētā, gan arī Rujens pilsētā, Maslacā un šo pilsētu apkaimē piedalījās gan kārtības policijas nodaļas darbinieki, gan arī krimināla policijas nodaļas darbinieki. Reiz bija tiešām plašs un arī reida rezultātā tika, protams, pārbaudīti ļoti daudz autovadītāji, tika konstatēti arī pārkāpumi. Reida laikā 11. vakarā Valmieras pagastā autoceļa Inčukalns Valmiera Igaunijas robežas 73. kilometrā apturēta automašīna Volkswagen Passat. Tās bagāžas nodalījumā atrasti un izņemti 2 medību ieroči un pusautomātiskā šautene ar munīciju. Automašīnas vadītājs nav varējis uzrādīt ieroču glabāšanas atļauju. Policija uzsākt lietas materiālu pārbaudu. Bet 10. vakarā uz jau minētā autoceļa apturēta automašīna Opel. Pārbaudot automašīnas bagāžas nodalījumu, konstatēts, ka tajā tiek pārvadāti 20,000 cigarešu, kuras nav marķētas ar Latvijas Republikas akcijas nodokļu markām. Pārbaudāmā persona 68. gadā dzimis Vilpulkas iedzīvotājs. Automašīna Opel vadītājs bagažniekā pārādā 2 kastes ar cigaretes ar akcijas markām, kuras nebija Latvijas akcijas markas. Tātad tika informēta dežūrdaļa un par notikušo ekonomikas policija drīz ieradīsies un noformēs pārkāpumu.
Ko paši vadītāji saka? Vadītāji, protams, saka, ka tās nav viņa cigaretes un nepazīstams personas nodevuši viņām nogādāts trenčos, bet tā ir viņa versija. Mums ir cita versija. Pārkāpumus, kas saistīts ar akcizēto preču nelikumīgu pārvadāšanu, konstatēts arī Alūksnes iecirkņa teritorijā. 7. oktobrī Pededzes pagastā apturēta automašīna Volkswagen Passat. Tās bagāžas nodalījumā pārvadāti 40,000 cigarešu, kas nav marķētas ar Latvijas Republikas akcijas nodokļu markām. Policija jau informēja, ka par jums zināmām nelikumīgām darbībām ar akcijas precēm policija aicina iedzīvotājus informēt rakstot uz e-pastu prettočkām@inbox.lv. Bet reida laikā Valmierā tika konstatēti arī vairāk pārkāpumu, kas saistīti ar alkohola lietošanu sabiedriskā vietā. Tāpat noformēti administratīvā pārkāpuma protokoli par atstarojošu elementu nenēsāšanu pie apģērba. Varam gaidīt, ka šāda plaša policijas reida tiks plānot vismaz reizi mēnesī, vai par to ir domāts? Protams, tiek domāts, jo teiksim, šī reida rezultātā reiz notika piekdien, brīvdienas līdz ar to uzreiz bija daudz mierīgāks, un arī policija tas viens no pamata uzdevumiem, tad novērst šos pārkāpumus, un šādi reidi tas ir pats labākais līdzeklis, kā var, teiksim, cīnīties ar šo te noziedzības pieaugumu un vispārējo. Protams, šādi reidi iespēja robežās tiks plānoti pēc iespējas biežāk, un policijas darbinieki tika iesaistīti pēc iespējas vairāk, līdz ar to varam būt droši, kad šī situācija tiks kontrolēta. Līdz Miķeļdienai vissvarīgākie lauku darbi bija jāapdara, lai zem varētu doties ziemas pelnītā atpūtā. Tāds bija mūsu senču darba ritms. Un, kad klētas, apcirkņi un pagrabi bija piepildīti, varēja arī svinēt svētkus un rīkot bagātus tirgus. Un tāds Valmierā ir vēsturiskais Simjūda gada tirgus. Tagad jau mums ir tikai viena diena atvēlēta šim tirgam. Bet tad, kad bija 3 dienas, tad katram saimniekam bija jāgarantē, lai ļaudis vienu dienu vismaz no šīm 3 dienām viņiem būtu brīvs un viņi varētu atnākt uz šo tirgu iepirkties. Simjūda gada tirgus jau no viduslaikiem ir vecākais tirgus Vidzemē. Pēdējais tirgus pirms ziemas iestāšanās, kurā ļaudis varēja nopirkt mājsaimniecībā nepieciešamās lietas un izslēdēties ar dziesmām, daņšiem un jautriem jokiem. Vēsturiski viņš ir noticis oktobra beigās, ja? Tādēļ, bet tad gan bija arī citāds kalendārs, jo 28. oktobris ir Svētā Sīmaņa diena. Un es domāju, ka katrs kārtīgs valmierietis zina, ka Sīmaņa baznīcai ir šāds te Sīmaņa nosaukums. Tas ir saistīts ar šo te, ka to pamatakmeni lika, jā. Un tāpēc arī tas tirgus Simjūds. Tas viss ir saistīts ar baznīcas celtniecību, ar to laiku, kad dibinājās Valmieras pilsēta. Tātad šis tirgus vēsturiski ir tikpat sens, cik ir mūsu pilsēta. Reizē ar Otro pasaules karu Simjūda tirgus vairs netika rīkots, bet 90. gados pēc Valmieras muzeja darbinieku ierosmes to atjaunoja, un ik tirgus reizē ir nevien tirgošanās, bet arī kaut kas saistīts ar vēsturi. Šeit top ugunsvietiņa, tā kā vajadzētu laukakmeņiem pēc senām metodēm, lai uguns tā kā neiet uz malām, un tad tiks vārīts bronzas laikmeta uguns, kurā vārāmais poca zirņiem. Tas ir saistīts ar to dzīves izpratni. Lielā pasaule tiecās uz priekšu, tā kā mēģinām skatīties drusku apakaļ. Jo tas, kas ir apakaļ, reizēm ir labāks par to, kas priekšā. Un podnieki ir demonstrētos un piedāvātos traukus arī ir gatavojuši kā senāk. Ar vissenākajām metodēm dedzināti, malkas ceplī 12 stundas, un tad tiek slāpēts, lai dabūtu šo toni, neviena glazūra, neviena ķīmija, nekas tāds. Šodien ir Simjūda tirgus, šodien latviešiem ir svētki, ir beigušies darbi, beidzot mēs varam atpūsties un ēst visu to, ko esam novākuši no saviem dārziem, no savām druvām. Jā, un kas gan būtu kārtīgs vēsturisks tirgus bez īstiem ūdenskliņģeriem? Senie Valmieras ūdenskliņģerīši, kas atgriežās, jo kādreiz tai mājiņā ir bijusi ceptuvīte, kur ir cepti kliņģeri. Un ir bijis teiciens, kas nav apēdis Valmieras ūdenskliņģeri, tas Valmierā nav bijis. Un vēl starp dažādiem mājražotāju darinājumiem zemnieku cepto maizi, žāvēto gaļu, arī šīs vasaras ķirbju un ābolu raža. Jūs man atbildiet uz mani jautājumu. Sakiet, lūdzu, kur ir visgaršīgākie āboli? Latvijā. Tie ir garšīgi, bet visgaršīgākie. Drīkst teikt, visgaršīgākie ir zaktie. Zaktie, ja? Tie ir ļoti garšīgi. Jaunībā zagat ābolus? Nē, jā. Atbrauciet pie mums, mēs jums atļausim. Ļausiet zakt, ja? Jā.
Rūķīšu saimniecība savu ābolu ražu veduši šurpat no Tukuma puses, un saimnieki atzīst, nu jau cilvēki sāk vairāk novērtēt Latvijā izaudzētā vērtību. Kā garšo? Mammai jāpērk būs tagad. Atjaunotais simjūdu tirgus Valmierā šodien notiek jau 16. reizi, un tā ir tradīcija, kas atkal ir iedzīvojusies. DHL Express piedāvā. Šī metode ir noteikti izdevīga uzņēmumiem, kuri kā komanda plāno realizēt savu produkciju vietējā tirgu vai ārzemēs. С помощью хорошей презентации появляется больше возможности не терять много времени и убедить человека быстрее. Latvijas marketinga inovācijas. Salesbook pirmizrāde 1. novembrī. Par iespējām pieteikties dalībai pasākumā lasiet salesbook.lv. Ģenerālsponsors Panway Logistics. Loģistika bez problēmām. Pasaules optikas veikalā Tirdzniecības centra Vallet 2. stāvā īpašs piedāvājums dāmām Vogue brilles sākot no 69 latiem, kā arī visām plauninātajām brīļu lēcām atlaides līdz 25%. Preču sortiments ierobežots. Sācies rudens ar augstiem vējiem, tāpēc veikalā Kubus sagatavot īpaši piedāvājumu siltajām virsdrēbēm. Virsjakas sieviešu un vīriešu nodaļā 39,99, bērna nodaļā 22,99. Vīriešu nodaļā pievilcīga cena plīša jakām un treniņbiksēm 7,99, bērna nodaļā plīša jakas un bikses 6,99, sieviešu nodaļā krāsainas bikses 14,99, adītas jakas un džemperi 19,99. Šallēm, cimdiem un cepurēm visās nodaļās akcija, pērc 3 lietas, bet maksā tikai par 2. Savukārt tikai sestdien, 8. oktobrī, izmanto lielisku iespēju. Pilnīgi visas preces pērc ar 30% atlaidi. Izbauda Stenders jaunāko meistardarbu, Stenders organisko sejas kosmētiku, kas ir veidota tā, lai mirkli no mirkļa tu zinātu, kas tavai ādai ir nepieciešams. Tas ir stāsts par izprastu, skaistu un mīlētu ādu, gludāku, tvirtāku, pabarotu, padzirdītu, patiešām iedvesmotu un starojošu. Krāšņā buķetē šeit apvienojas rudzu puķu ziedūdens un vērtīgi alvejas, kliņģerīšu, kviešu asnu, burvju lazdas un zaļās tējas ekstrakti. Mūžīgās jaunības sajūtu rada neparasti iedarbīgas izēvielas. Hialuronskābu, nābolu sēklu ekstrakts. Jūti, cik dažāds, niansēts un dzīvs var būt tavs skaistums. Valmieras Pārgaujas ģimnāzija aicina absolventus, bijušos skolotājus un darbiniekus uz salidojumu 22. oktobrī. Programmā 16. pasākums skolotājiem un skolas darbiniekiem, 17. Valmieras Pārgaujas sākuma skolas apskate, no 18. absolventu reģistrācija, 19. esošo un bijušo darbinieku koncerts un tautas sadziedāšanās, no 22. balli. Sīkāk informācijas mājaslapā www.vpg.edu.lv vai 642 35 623. Pensionāru dienas centrā Atvasara 11. oktobrī 14. deju kopas nodarbības, 12. oktobrī 10. erudītu pulciņu nodarbības, 12. rokdarba pulciņš Made. Nākamajā diennaktī vidzemē gaidāms mainīgs mākoņu daudzums. Naktī debesis klās mākoņu un gaidāms lietus, vietām iespējams arī stipras lietus gāzes. Arī dienā vietām sagaidāms lietus, tomēr brīžiem debesis arī nedaudz skaidrosies. Pūtīs rietumu puses vējš ar ātrumu 8 līdz 10 metri sekundē, brīžiem brāzmās līdz pat 16 metriem sekundē. Gaisa temperatūra naktī gaidāma no +6 līdz +10 grādiem. Savukārt dienā gaisa temperatūra solās būt no +9 līdz +13 grādiem.